Šodien šeit Ventspilī 6. maijā mēs tiekamies uz iesildošajiem pasākumiem, tuvojoties Eiropas parlamenta vēlēšanām 8. jūnijā. Un šeit šodien notiek, un es ir aicināti visi Ventspils iedzīvotāji piedalīties velo orientēšanās pasākumā. Un ārpusē mēs esam ar telti, nedaudz līst lietus, bet viss notiek. Mums notiek gan erudīcijas spēles, kas ir visai ģimenei ar dažādām balvām. Par to, lai uzzinātu vairāk gan par Eiropas parlamentu, gan par pašu Eiropas Savienību, gan noskaidrot praktisku informāciju par to, kā noritēs Eiropas vēlēšanas. Kā arī mums ir vērtību stends, kurā var ar diegiem savienot vērtības, kuram ir svarīgākas. Kā arī, kā minēju, ir dažādas balvas un vēl dažādi veidi viktorīnas. Velo orientēšanās pasākumus Ventspilī mēs organizējam jau 3. gadu, vairākas reizes vasaras sezonā. Esam sagatavojuši trasi ar 20 objektiem. Un šis gads ir īpašs gads ar to, ka Latvija Eiropas Savienībā svin savu 20 gadi. Par šo ir arī šis velo pasākums, velo orientēšanās, sacensības. Ventspils iedzīvotājiem, Ventspils viesiem, visiem interesantiem parādītu, ko Latvija ir sasniegusi un kā Latvija ir mainījusies kopš šiem 20 gadiem Eiropas Savienībā. Piesaistot Eiropas Savienības līdzfinansēm, kā ir attīstījušies dažādi objekti un dažādas vietas. Eiropas vēlēšanas notiek 8. jūnijā. Nāc un nobalso!